Rūpjas. Nē, nē, nē. Nu es kaut ko kas man ienāk prātā. Nu kas tev, piemēram, šajā mirklī ienāk prātā? Kas grib mājās. Nē, es grib mājās. Pat mēs vēl aiziesim pie Madaras ciemos pēc tam. Es baidos vienkārši, es neprotu neko gatavot un es mūstu. Respektīvi, ja mēs ar Elmāru pie tevis aiziem ciemos, tad tu mums pagatavo neko. Nē, precīzu apaļu neko. Es tostmaizes protu gatavot. Ko tu protu gatavot? Tostmaizes. Nē, ar tagad... ko tu gatavo tostmaizes? Viens pats. Nē, nu jā, bet ar ko iekšā gaļa desa? Neko, vienkārši tosteris iespied iekšā un tad kaut ko tur tā. Jā, es vienkārši pabaru ar maizi. Elmār, mēs jau pie Gunāra ciemos. Mēs varam pamācīties, jo pasviest, teiksim, viņa figūru slaidā un... Nu jā, ja mums atkal mēs ieejam tādā figūru bāzē, tad starp mums tefteļiem, Gunār, tu vēl labi izskaties. Nē, zini ko, es esmu pasācis tāds augļu salātu taisīt. Kā tu taisi augļu salātu? Nu, tur viss kas ir iekšā. Nu, piemēram. Nu, arī tie paši šitie nektarīni, kas tur ir visā, nu, kas... Saldos salātus. Jā. Un tad arī kaut kad es nesam vienu tusiņu taisīju, un tad es izdomāju, ka uz to tusiņu jāaicinu tā, ka uzaicinu uz saviem šausmīgajiem salātiem, jo vienmēr uz visā... Kāpēc viņi šausmīgi? Tāpēc, ka viņi vienmēr ir, un es neko citu negatavoju, un cilvēki, protams, uz viesībām atnāk, nu, badā. Badā? Ieraugt to šausmīgos salātus. Viņi, ja ne, tu viņiem paralēli griestu, būtu baigi labi, jo mums laiks iet uz priekšu. Godā tie pavāri mums ir palicis nedaudz vairāk par 16 minūtēm. Jā. Tagad mēs esam ieklājuši šeit mīklu. Jā. Kādā veidā tu mīklu apstrādā? Es vispirms ieliku šeit iekšā sviestu. Un tad milts, lai nelīp klāt pie apakšu. Jā. Un es uztaisīšu tādas smukas maliņas šitādas te. Šitādas te maliņas uz augšu. Uz augšu. Mēs liksim uz pildīmiešā. Lai mums viss tas dibentiņš būtu nosakts. Jā. Man vienmēr gribas, lai dibentiņš ir nosakts. Lai dibentiņš ir nosakts, labi. Jāni, ar ko tu nodarbojies, o, kā mums viss. Tā, redz, cik smuki es izdarīju, vai ne? Tas man izdevās. Liekam klāt cukīnī. Jā, liksim vēl cīpoliņu, ciplosiņu. Labi. Madri, ja tu izslēgi kārā, es tev varētu uzdot vienu jautājumu. Lūdzu. Ko tu virtuvē nekad negatavo? Ko es tagad neskūšu. Kamēr tu apdomājies? Es parasti cenšos izvairīties no kaut kādām, nu, es nezinu, sarežģītām. Tur nu, kas ir sarežģīta procedūra tavā virtuvē? Nu, priekš manis sarežģīti ir... Mēģināt tur nograādēt tur pipariņus tik daudz, jā, un garšvielām. Nē, tieši vot pipariem. Nu rakstīts, piemēram, pieberiet tur, es nezinu, divus tēkarotus. Pagaidi, drusī mirklīti mani pagaidi. Kuru no šīm garšvielām tu vislabāk izmantot savā virtuvē? Okay, kas mums te ir? Nā, protams, karis. Karis, jā. Protams, karis. Ir sakulti, ko mēs ar viņu darām? Mēs liksim kopā ar šito. Ar šito te saliekam kopā. Madarils sāks likt kopā, es tev vienu jūsu atsevišķā trauciņā, jā, mēs liksim viņu... Bļodā, jā. Lūdzu. Un jums ir palikušas 15 minūtes. Saka, lūdzu, kas ir bijis tāds ļoti sarežģīts, ko tu sev un saviem viesiem esi gatavojis? Lai tā vista nevarētu cepties drusku klusāk, es atvainojos vista. Nu? Tas laikam ir bijis sushi. Sushi? Jā. Tu pati visu tīnu iekšā? Jā, pati tīnu, pati bārī, pati griezu. Ar ko tu taisīji sushi? Ar visu ko, teikšu godīgi. Es īpaši neesmu... Ar lasi, gurķiem? Jā, es neesmu tāda super jēlu lietu cienītāja. Nu, tatāriņš tev īpaši nepatīk. Nē, tas tā kā nav īsti man. Bet tur bija vairāk ar gurķīšiem, ar zaļumiņiem, ar lasītī, ar gaļiņu, ar šķinķīt. Ar visādām šitādām štelītēm. Jā. Jāni, mēs liekam te klāt arī putukrējumu. Jā, liekam klāt arī putukrējumu. Liekam klāt putukrējumu. Te ir vēl viens marcipāna kur man šķiet. Tā, lūdzu. Saki, lūdzu, kam ir jānotiek tādam īpašam, lai tu, piemēram, nu, esi sagatavojusies dziedāt, izeju uz lielās skatuves un pēkšņi Madara pagriežās un saka, nē, es tomēr nedziedāšu. Zāle ir pilna, okei, zāle ir pilna. Nu Madonnai, piemēram, ir tur kaut kāda knifi, ja, kad viņa pasaka pēkšņi, nē, es negribu, man nekas te nepatīk. Izkliedzās uz visiem, izaurojās un pēc tam tomēr nodzied beigās. Nu, izkliekties es parasti dabu un arī uz skatuves pēdējā laikā. Es zinu, ka tev ir viens īpašs kliedziens Gunāram. Jūs tā sāk kliedzaties ik brīdim? Ne, tas ir mūsu slepenais kliedziens. To mēs nevienam nesakam. Jā, to mēs tā nesakam. Gunāram pat labāk iznāk. Labi. Man liekas, es te izslēdzu kaut ko ārā. Nu, nekas. Ne, viss kārtībā? Ne, izslēdzu viņiem varbūt. Ko tu gribētu, lai es Gunāram tagad pajautāju? Ko tev nav izdevies pašai noskaidrot? No Gunāra? Aha. Mēs varētu no viņa izspiest kādu noslēpumu. Noslēpumu? Noslēpumu.
Varbūt tās, nu, kad viņš sāks beidzot normālu mūziku rakstīt. Labi, un arī man arī kaut pajautās. Tā, Elmāra, vēl joprojām tu man ņemies ar mīļu. Mēs šitā te krustiski liekam. Jā, tu var man palīdzēt, es lūdzu. Es tev palīdzēt, ja tu vari griezt. Gunāra Madara gribēja uzzināt tādu vienu jautājumu. Kad tu sāksi diriģēt? Ko? Tu esi mēlis. Es mēlis? Jā. Elmā, pasakais, es godīgākais cilvēks šajā studijā. Viņš ir godīgākais cilvēks šajā studijā aiz manim. Pēc viņa? Pēc manim. Kad tu sāksi diriģēt? Nezinu. Madara teica, ka tev esot tāda reti normāla balss. Vai tu man negribētu kaut ko nodziedāt? Nē. Nē, nedziedāt. Es gribētu. Es tev samaksāšu, es tev iedošu šito Stokman pannu līdzi. Vai arī, ja nedziedās, galva paliek šeit pa vidu. Ko? Nē. Nu, varbūt tomēr kaut ko. Akustika mums šeit ir ļoti laba. Man jāstrādā, tu saproti? Strādāsi. Jā. Izstāsti man vienu receptīti, ar ko tev ir bijusi saskara un kad tu virtuvē esi, nu, gribējis uztaisīt ēdienu, bet tev tas nav izdevies. Tā ir bijis? Kad es kaut ko piededzinājis, kaut ko sadedzinājis, kaut kas ir pārgājis pār malām. Bija viens tāds gadījums, kad man, nu, bija tiešām tāda iedvesma kaut ko virtuvē darīt, bet tajā dienā es satiku Madaru Celmu. Visi iedvesmi vējā. Nu, drusku iemīlējies, ja? Būsim godīgi, ko? Drusku iemīlējies? Drusku tāda. Madara, redz, kas te notiek. Izrādās, man ir viens zināms tavs slepenais pielūdzējs. Gunārs? Jā. O, tu esi jau sen zini, tās nenormālās tā, es tā izziņas. Es tā palīdzēju šito atklēst vaļā. Izziņu bums. Jā, tas ir īstenībā, es pat es domāju, es nomainīju telefonu numuru, jo tas vairs nav izturams. Kādas izziņas viņš tev sūta parasti? Vai dažādas. Tas īstenībā atkarīgs no viņa garastāvokļa. Labā garastāvokļa, viņš tev raksta vienas un sliktā citas? Jā. Viņš tā kā viņam iedvesma. Nu, pasaka man vienu labu. Kuri tev pašai patīk? Tas ir tik slepeni, tik intīvi. Neteiksi. Man pat ir nekādā vēl, ka... gadījumā neteiksi. Godātie pavāri, jums ir palicis nedaudz vairāk par 10 minūtēm. Jo, jā! Tā, liekam iekšā. Labi, es vairāk neturēšu šito te masu. Es aizēšu pacienāšu Gunāru drusku. Gunāra Madara teica, ka jums tās attiecības tā, nu, šeit pagaršo. Ja obligāti! Ņem, lūdzu. Nu, kā ir? Nē? Madara to taisīt. Jā. Madara Gunārs teica, lai tu pati šito te visu arī izēdi, jā? Ja? Mums pasta jau ir gatava, jā? Ja? Labi. Pastu varbūt tās kāšam nost? Varbūt davai. Varbūt kāšam nost, jā? Ja? Jā. Madara uzmanies. Speciālā pastas nokāšana. Valter? Jā. Tev labi sanāk. Ko man šito tagad darīt? Vienkārši noliec te. Noliekam apakaļ. Paldies. Re, cik vienkārši nokāš un noliek. Patīk tev vienkāršas lietas? Ļoti. Tā, ko mēs tagad darīsim ar zaļumiem? Mēs sakapāsim. Vīns man pēši rokās pagadījās. Vīns es tā paņēmu, ka pat nepietiksim. Labi, ar lokiem, ko mēs darām? Sasmalcināsim. Taisīsim ļoti oriģināli latviešiem. Iedvēs pamēģināšu tā kā labais pavārs. Šitādā te veidā, jā? Pirkstus. Būs labi. No, skaidrs. Glīti, vai ne? Jā. Pamēģini pats pabeigt. Vīnu tu izmanto smērcē, respektīvi liest šajā pannā. Jā, viņš jau ir ieliet. Viņš, nu var, ja tu gribi ieliet. Es drusku no sevis ieliet. Jā. Tā kā mums šodien tomēr tāda svinīga diena. Tieši tā. Nu, smaržo lieliski. Es aiziešu pie Elmāra, labi? Aizēju. Tā, Elmāra, kā tu man gatavo zivi? Mēs šito te grilēsim. Grilēsim? Jā. Tātad tev vajag... Es viņu apsmērēju ar eļu. Ar eļu un garšvielām? Garšvielām. Te mēs liksim un liekam šeit. Liekam virsu uz grilla. Labi. Un šo tātri izcepsies. Man tik šausmīgi vienmēr patīk kuļamie dar. Tikai nāc tuvāk, jo viņš diezgan skaļi strādā. Nu, nebaidies, načurku. Pa visām malā, nu, vecīt, nu. Nu. Redzi. Viss notiek. Tu saki, Gunār, man lūdzu, tu dzīvē vispār es pat... Ņem pats, taču man te nekas nenotiek. Tu vispār dzīvē esi tāds straujš vai lēnīgs? Mums nevajag tikai virsiņu sakult, mums vajag visu līdz apakšai. Jā, droši pārz iekšā. Es pieturēšu bļodu. Labprāt. Saki, lūdzu, man tādu jautājumu. Kam būtu jānotiek, lai tu beidzot sadraudzētos ar Madaru? Nē, īstenībā ir ļoti jūtsīgi, tāpēc, ka pēc tam visi cilvēki prasa, jūs, Madara, jums tāds ilgu gadu naids ir. Nē, patiesībā mēs ļoti labi satiekam, vienkārši kaut kā sabiedrībā mēs tā
Nu, viens otru knābājam, un tas tā jokojot. Tas ir normāli. Man ir pāris draudzenītes, kuras es sabiedrībā tā noknābāju, ka viņas nespēja atģisties. Bet sabiedrībai tas patīk. Nē, viņi... Īpaši tas patīk vienam žurnālam, neteikšu kādam. Jā. Mhm, jā. Nu, būs jau labi sakulti, ko. O, diezgan smuks, tagad drusciņu cukuru piebērsim klāt, ja? Viņš būtu salds. Jūs tagad nostrādājas visu dienu. Saki, Gunār, kādam tevi jābūt iedvesmai, lai tu komponētu dziesmas vai arī viņas aranžē? Aranžē taču ir vieglāk, vai ne? Paņem tur taksaulīti tecēdamu un pieliek bungas klāt. Nē, man patīk vēl. To idrugoja, ja? Vēlreiz, ja? I tam, i tam. Jā, jo tas tā uzreiz baigi forši, ka tu stīdziņu var pielikt klāt, ka tu arfiņu var tur ietvēst. Arfas tev patīk. Ļoti. Ja tev būtu tāda iespēja kļūt par kādu no mūzikas instrumentiem, arfa. Kāds tu arfa? Nē, zini, es kaut kādā vienā dienā... Es vairāk uz timpāniem velkam ar Elmāru. Es vienā dienā klausījos kaut kādu klasiskās mūzikas. Viss pietiek, ai, mums jau ir sviestā. Nē, vēl nav sviestā. Nā, vēl būs labs. Tā, kur mēs viņu liksim pa virsu, jā? Mēs tam sacapumam. Maliņā. Labi, noliekam maliņā. Gunār, es gribētu palūkot te drusku visu piekopt, jo tomēr tu esi diezgan te visu sasmērējis. Tā, Madar, kas tev tagad ir uzticēts? Pipara tīrīšana. Jāni, ko mēs ar tiem pipariem darīsim? Pildīsim. Ā, nē, mēs tur pildīsim iekšā šos te biespiena kremu. Brīnumu. Ne šo te, bet šo te. Un godātie pavāri, jums ir palicis nedaudz vairāk par 6 minūtēm. Varbūt tev palīdzēt? Pieturēt? Būt. Pieturēt. Saka, tu pat arī komponē? Jā. Vai tu kādu dziesmu varētu uzrakstīt Gunāram? O, nē. Kāpēc nē? Es neesmu mieru šķiest savu talentu vējā, Gunār, pēc. Jo viņš viņu nodziedās nelabi? Nu, jā, arī tā varētu teikt. Tas pat nav tas īstākais vārds, bet... Skaļāk izteikties. Ja tev būtu, teiksim, es strādātu vienā bagātā firmā un mūsu firmai būtu 10 gadi un es palūku tev uzrakstīt vienu simfoniju firmai par godu. Nu kā tas tagad arī notiek? Varētu? Ir simfonija. Bet ar noteikumu, ka vārdus raksta Gunārs. O, nē. Nē? Nē, ar Gunāru kopā strādāt, es absolūti nekādā gadījumā neesam iet. Labi. Gunār, te no otras puses ir tāda lieta, ja? Ka Madara teica, ka viņa nekādā veidā tev nevar izlūkties uzrakstīt kādu dzējiņu, smukiņu. Tā, ko? Ko tu provocē? Ko tu gribi? Nu? Tu nezini, kā mizot sīpot? Zinu. Nezinu. Nu, es tev tikai noteikumu, ka tu te drusku piekopsi. Elmār, tev vajag smalki to sīpolu. Kaus? Smalki sīpolu. Nē, ne pārāk smalki nevajag, jo man tas ir priekšmets. Skaties, kā ne pārāk smalki sagriež sīpolu. Šitā te uz pusēm, un tad aiziet. Ā, ok. Ja? Es, jā, turpinam. Labi. Turpinam, es nomazgāšu rokas. Biju pie vienas ļoti slavenas producentes Latvijā nesen. Viņa visu kaut ko ir producējis tādus lielus pasākumus. Un viņa teica, ka ir viens projekts, ka tomēr Gunārs Kalniņš un Madara Celmis satiekās uz vienas skatuves. Nekas tas tāds nebūs. Nebūs. Pat tas nav iespējams. Nē. Es... Pat par ļoti lielu naudu. Nē. Nē, es, un nauda vispār nav galvenais, vai ne? Iedot tikai sīpolu, pagriezt. Ne, viņai jau ir galvenais, man jau nē, man jau tev nē, tev galvenais mūzika un māksla. Jā. Labi, Elmār, mums cepās paprika. Vai. Cik tu smuk māki, es vienkārši viņas bija pa daudz, tāpēc es drusku izšķiverēju ārā. Okay. Šeit mēs redzam. Es vēlētu šī ļoti atbildīgu darbu sadalīt šos te zemenes vienādi saskaita katrā. Labi, tā tad te mums ir tik zemenes un te... Daudz vajag to sīpolu. Te mums ir tik zemenes. Elmār, noticis negadījums. Kas ir? Nu, vienkārši vienā bļodā stipri mazāk nekā otrā. Tas nekas? Tas ir okei. Un tas putkrēms ļoti smūks. Ar to sulu tev arī vajadzēs? Ko? Sulu vajadzēs, es saku. Ja tas bija priekš koktēlu. Ā, labi, nu tad ņem. Tā arī vajag teikt. Tā, mums ir iepildīti pipari. Vēl mums, Jāni, vajadzēs zaļumus. Jā. Jā, tātad zaļumus mēs tev noliekam. Dāmu pirkstiņi mums ir sarindoti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Es atvainojos, kāpēc dāmai ir tikai 11 pirksti? Tur apakšā ir vēl. Tur apakšā ir viens 12. Pastumts, jā? Labi. Valter? Jā. Aparāda man dāma ar 12 pirkstiem. Es tev vienreiz viņu parādīšu. Tad, Madara, es gribētu no tevs palūkt, lai tu šeit uzservē virsū nažus, dakšas un pārējos rīkus. Tā, Gunār, tu kaut ko prātīgu dari vai neko prātīgu? Tagad neko nāc, lūdzu man līdzi. Es gribētu, lai tu šeit uzservē virsū nažus un dakšas, jā, visu uzlēt. Cik uz laiks ir? Valter, cik uz laiks?
Baigi stulu, bet neko nevar pagaršot. Es redzu. Tā. Mums ir laiks atlicis nedaudz, nu gandrīz 3 minūtes. Tā, liekam arī lielās ēdamkarotes, jo dāmu pirkstus mēs ņemsim ar karotēm. Mēs tikko par to runājām. Domāju, ka viņi būs tik garšīgi. Es domāju, ka viņi būs tik garšīgi, un mēs pēc tam spēlēsim vienu spēli, kas sākās uz burto. O, neteikšu kādu, pēc tam pat redzēsim. Uzliet šeit visu kādu smuku. Šeit uz... Smuku kaudzīt. Smuku kaudzīt uzliekam virsu. Jā? Jā. Teiksim, vēl var uzlikt. Es tev palīdzēšu. Es tev goda vārdu palīdzēšu. Ļoti labi. Ja mēs paliksim vēl sasamēļu šeit klāt. Burvīgi. Es varētu ēst arī sviestu īstenībā. Ilmār, nav tāda sajūta, ka tu drusītiņ kavējies? Nē. Nē? Godātie pavāri, mums laiks ir palicis nemaz vairs netik daudz. Un jūs, godātie skatītāji, esat mīļi. Mīļi aicināti piezvanīt saviem draugiem, jo darbojas Lattelekom brīvdienu tarifs, un tas ir 5 santīmi, un jūs varat runāt, cik vien ilgi vēlaties. Es lūgšu sagatavoties šeit zālē auditoriju, jo pavisam drīz mēs balsosim, kura komanda tad šodien iegūs Lattelekom mājas telefonu. To sviestu, Madara, negribas tevi sviestu var pacienāt? Nē, paldies. Ir kāds dārzenis vai lieta, ko tu neēdi vispārībā, neskaties klāt? Šajā gadījumā sviesta. Nu labi, bet ja mums sviesta nav? Tad ko es neēdu? Es nēģi neēdu. Nēģi negaršo? Nekādā veidā. Zinot to, kā viņi dzīvo, Nē, pat nezinot to, kā viņi dzīvo, es vienkārši maza būdama pārēdos. Nēģi satēdies. Tad dzīvoju kaut kādā... Es atvainoju, es atnācu. Es jau proju. Mēs šķiet, ka mēs atkal esam pirmie. Atnāca Himalaju kalns un iztūma mani no vietas. Elmār, pēdējā minūtē! Super.